Re, viss ēters ir te! Jā, bet aizsardzības ministrija ir izstrādājusi ieteikumus, kā iedzīvotājiem rīkoties dažādu dabas katastrofu pandēmiju un arī citu krīžu apstākļos, tā lai nodrošinātu savu un savas ģimenes drošību 72 stundas. Un šoreiz kolēģis Uldis Birziņš pastāstīs, kādām lietām vienmēr vajadzētu atrasties ikvienu mūsu mājoklī, lai mēs bez problēmām varētu izdzīvot 3 diennaktis bez elektrības, gāzes, kā arī bez veikalu un aptieku apmeklējumu. Un skatāmies sižetu. Vai tā būtu dabas katastrofa vai kāds cits apdraudējums, vienmēr pastāv iespēja, ka krīzes brīžos var pazust elektrību un gāzi, var nestrādāt veikali un aptiekas. Tāpēc savā mājoklī ikdienā ir vērts padomāt par pārtikas un medikamentu krājumiem tā, lai tie krīzes gadījumos pietiktu 72 stundām. Pati būtiskākā lieta ir nodrošināt sevi ar ūdeni. Ārsti ir pierādījuši, ka cilvēkam pie normālas slodzes dienā jādzer 3-4 litri ūdens. Tā kā mājsaimniecībās lielākoties dzīvo vairāk kā viens cilvēks, kopējais nepieciešamais ūdens daudzums ir gana liels. Visbiežāk mājoklī nebūs vietas, kur to uzglabāt. Tāpēc ir jābūt zināšanām, kur krīzes situācijās ūdeni dabūt. Ir jānoskaidro, vai tūmā jums ir kaut kādi ūdens avoti bez vienkārši krāna, jo, ja tas ir kaut kāds centralizēts apgādes sistēmas krāns, tad, protams, šeit ūdens var pietrūkties. Ja ūdens tiek ņemts, piemēram, no atklātām ūdens tilpēm vai no citiem nezināmiem avotiem, tad ir jāparūpējas par to, lai tas būtu dzērams. Lūdzu, nekādā gadījumā nedzeriet nevārīt ūdeni. Obligāti ūdens ir jāvāra. Otra lieta – mājās vienmēr ir jābūt pārtikas rezervēm. Ēdiena pagatavošana krīzes gadījumā var ietekmēt elektrības, gāzes un ūdens piemība. Tādēļ ieteicams turēt mājās pārtiku, kas ir uzglabājama istabas temperatūrā ar ilgu derīguma termiņu un kuru ir iespējams pagatavot bez liela ūdens daudzuma un termiskās apstrādes. Pārtiku šeit, protams, ka cilvēkiem ir brīvas rokas, kas arī kuram garšo un kas negaršo un kāda ir rocība un kas ir pieejams, bet noteikti ir jābūt mājās glabāšanā daļai tādas pārtikas, kas tiešām var ilglaicīgi stāvēt un kas dod kaut kādas attiecīgās arī kalorijas. Šādi pārtikas produkti, piemēram, var būt gan konservi, gan dažādas putras sausmaizītes. Jāatceras arī par mājdzīvnieku pārtikas rezervēm. Vēl viena lieta, kam vienmēr ir jābūt gatavībā negaidītām situācijām, ir mājas aptieciņa. Tajā jābūt gan dezinfekcijas šķidrumam, gan marlēm un plāksteriem, gan ikdienā lietojamo medikamentu rezervēm. Atcerieties arī par polīgu segu un tīri, lai nonākot augstumā, augstā vidē, izradījumā problēmas ļoti siltumu, lai mums ir iespēja sevi uzturēt siltumu un nepieļaut hipotermijas iestāšanos. Nu, tā kā jebkuram var gadīties saaugstēšanās un gadīties ar traumām saistītas sāpes, ko noteikti būtu jātur mājas aptieciņā vēl no medikamentiem, tātad papildus savām ikdienas zālītēm jātur būtu kaut ko no pretdruža, pretsāpi, bezreceptu medikamentiem. Un tāpat, protams, arī ieteicams turēt mājās termometrus ķermeņa temperatūras izmērīšanai. Aptieciņā vajadzētu glabāties arī medikamentiem pret alerģijām un gremošanas traucējumiem, kā arī medikamentiem, kas paredzētu jūsu bērniem. Uldis Birziņš, Edgars Bīte, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.